tas jau brieda jau vairāk gadu garumā. Un šeit arī jau interesantas tas, ka mēs ar kaut ko cīnāmies. Arī es iepriekšējos gados biju mūzikas izglītības mācību iestāžu domē. Un vienmēr kaut kādas reformas, vienmēr kaut kāds līdz galam neizdomāts tur pārmaiņas. Un jau minētas finanses samazināšanas. Un tāds briet, kad ir jāpārstāj tas. Nu. Visos laikos, pat kara laikā, visos laikos ir bijusi mūzika, ir bijusi dziedāšana, viss tā tālāk. Ir visos laikos bijusi. Es nezinu. Un tas ir to sagraut. Tas ir vaiprāts. Liekas, ka viss notiek pats no sevis, ka viss turpinās, ka viss, gan jau, ka mūzikas skolas viss ir saglabāts, viss strādā, bet to, kādos apstākļos un kādas ir, teiksim, tīri tas finansējums, kas šobrīd ir valsts atbalsts, tad tas ir tas brīdis, kad ir jāsāk satraukties. Šo te pašu vietiņu. Un šitajā vietiņā, kur mēs bijām atceries, lai tev pietiek lūciņš. Vēl vienreiz, jā, mierīgi. Runājot par Latvijas mūzikas skolām, pie daudz kā jau ir pierasts. Pierasts pie tā, ka valsts finansējums pēdējos gados ir sarūts vairāk kā uz pusi. Pierasts, ka šo skolu pedagogiem, lai tik kaut kā saivot kopā galus, ir jāstrādā 3, 4 un pat 5 vietās. Pierasts, ka skola administrācija jaustur vietējām pašvaldībām no savu tā jau knapā budžeta. Nesen Latvijas mūzikas izglītības iestāžu asociācijas rīkotajā formā pieņemto satraukumu pilno rezolūciju valsts augstākajām amatpersonām atbalstīja arī Smiltenes, Valkas un Strenču mūzikas skolas. Ir pamats uztraukties, tāpēc, kad prakse rāda, kad politiķiem vairs šobrīd ticēt nevar. Un tas jau ir 3 gadus atpakaļ, bija krasais samazinājums, bija pēc pašvaldību vēlēšanas, kad solīja, kad naudiņas nesamazinās. Tas viss notika viens nakts risinājumā, kad burtiski mūzikas skolām tika noņemt 4 miljonu latnos. Burtiski lielākā daļa republikās skolotāji bija spiest aiziet augusta. Mēnesi bez augstas atvaļinājumā. Tagad no jaunā gada ir samazinājums atkal finansiāli, kad pašvaldībām jau uztur ir administrācija. Protams, pašvaldībām tas maciņš nav bez izmēra. Smiltenes kontekstā tas ir 3 profesionālas ievirzes skolas. Tā ir sports skola, mākslas skola, mūzikas skola. Un viss šīs 3 skolas ir ļoti spēcīgas. Un visām šīm skolām jāpalīdz. Pa visām 3 skolām, lai izvilkt, tas ir aptuveni pie 100 tūkstošiem. Tas ir atalgojumam tikai. Nerēķinot uzturēšanas maksas, tas ir siltums, elektrība un tā tālāk. Celt bērniem mācību maksas, tas nav reāli. Knap vecāka dzīvība velk, rēķinot mūzikas skolas kontekstā. 120 bērni no 208 ir smiltenieši. Pārējie visi ir no novada, degvielas cents ceļās. Un, ja tā pareikina, kamēr bērns apgūst šo mūzikas mācību, tas ir 6 vai 8 gadi, tas ir vecāki ir ieguldījuši vismaz augstskolas pirmā kursa apgūšanai, tas būtu maksas variantā. Šobrīd Smiltenes mūzikas skolā mācību maksa ir 8 lati. Ko mēs izdarām ar mācību maksām? Mēs burtiski sakārtojam mūzikas instruments, lai būtu kārtībā. Tas ir 2000, turpatās 2000 gadā maksā instrumentu uzturēšana. Jauns instruments iegādāties šobrīd nav iespējams. Vēl pēdējā mirklī mēs
iebraucām kultūra kapitāla fonds, kad darbojās, tad dabūjām marimbu pa 3000, tubu pa 3000 un vēl dažus instrumentus. Nu, ziedlaikos mums bija vairāk kā 300 daudzekļu un 30 skolotāji. Nu, tagad ir, var sakot, skolotāji uz puses mazāk ir un audzekļu skaits ir trīs reizes samazinājies. Nu, galvenais jau arī saglabāt tos bērns, kas grib tomēr to mūziku apgūt. Nu, jāstrādā kādam, nu, negribas, ka tā mūzikas skola pavisam izjūk. Nu, it kā, ja mēs jau varētu iet jau atpūsties vai kā. Bet, nu, tomēr bērni nāk, viņi grib mācīties, nu, ir vēl tā. Vēl tādi ir, kas grib mācīties, un tāpēc, nu, jāpaliek, jāstrādā. Pieredze no tiem padomlaikiem, un daudz ko mēs atsakamies no viņiem, un tā, nu, teiksim, tur ir tā ideoloģija, un tā. Bet, nu, daudz ko jau labu arī var no turienes paņemt, tomēr. Līdz ar šo mūzikas skolu mācību sistēmu, tā bija tik labi attīstīta. Nu, varbūt, ka tur bija drusku teorija bija par smagu un par daudz, un tā. Nu, to jau var drusītņās koriģēt, un arī uz vietas katrā skolā to var drus tur pakoriģēt, lai tam bērnam būtu tur interesantāk, bet tomēr, lai viņš kaut ko tur apgūtu dziļāk nekā tā ikdienā. Piespied to stību, neliec tikai to pirksiņu kā plažai. Viņam varēs to mīsā atrodi ar mīstīgu, saliecam ar mīstīgu. Līmeni saglabāt, ja samazina. Naudas līdzekļus, tad skaidrs, ka līmeni saglabāt ir ļoti, ļoti grūti. Uz provinci jaunie nenāk, jo nav garantīja, cik stundas būs tas darbs. Arī tādēļ skolnieka maz ir. Arī likumdošana varētu būt savādāk. Varētu būt savādāk. Nu, nevajag, teiksim, kad klarnetes skolotājs nedrīkst mācīt saksofonu. Vai trompetes skolotājs nevar mācīt cits pūšamos, metāla pūšamos instrumentus. Vajag sertifikātu un vajag atkal iziet veseli rindu to procedūru, lai varētu mācīt. Nu, kaut vai šeit blakus mums ir daži simt metri Igaunija, kur Igaunijas mūzikas skola pavisam cits prasības un cita attieksme šai jautājumai. Gadā, kad tika ļoti krasi nogriezts finansējums, pašvaldība uzreiz atsaucās un arī palīdzēja mums, tiksim, noturēt tajā pašā līmenī to nepieciešamo stundu skaitu, kas jau bija iepriekš, pēc tam atkal piemaksājumi to trūkstošo, lai mēs varētu nodrošināt tās programmas, kas mums ir licencēts un akreditēts, un lai mēs varam tā godam arī no skolas absolventiem izsniegt diplomas. Šajā gadā ir tā, ka mums ir valsts piešķīrus finansējumu tikai 68 bērniem, un pagājušā gadā tie bija 73, un nav pamatojuma, kāpēc tas tā ir. Un tā katru gadu? Nu, kas būs nākošs, ka to mēs redzēsim, jā. Un tas, ka mēs tajā krīzes režīmā, savotai, pirmajā momentā ir tas, ir jāizdzīvo, jānoturās, un tad jau ies labāk. To mēs esam no savas puses to uzdevumu, mēs esam izdarījuši. Mēs esam saglabājuši gan bērnus, gan pierunājuši skolotājus, visādos veidos cenšos viņus atbalstīt, lai viņi brauktu pie mums un strādāt. Bet šī krīze nevar turpināties mūžīgi, kā visu laiku cīņa par izdzīvošanu. Un ja šobrīd skolotāja alga tikai nedaudz atšķirās no mūsu skolas apkopējas algas, tad varbūt labāk skolotājiem to nezināt. Tāpēc, ka ja viņš ir 15-17 gadus, piemēram, mācījies savu profesiju, un lai šeit varētu strādāt, ja, tad tas salīdzinājums ir pietiekoši, nu, komisks, varētu teikt, drīzāk traģisks. Sol, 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 do, mi. Tā kā tu spēlēt, mi, mol, re. Tā varētu spēlēt, ja? Nu, tur izstāsti, cik darbos tu īsti tajā strādā? Pamatdarbā es strādāju Strenču mūzikas skolā, un papildus darbs man vēl ir Strenču vidusskola, mūzikas skolotājs. Un tad vēl es vakar pusēs strādāju arī reizi vai divreiz nedēļā, kā mūsu Strenču vidē jauktā kora, rīta pusi kormeistari.
Un darbojos arī Latvijas meža darbinieku vīrkorī, Silvi Vīkola kā strenču ansambļu vadītāji. Kādi citi strenču mūzikas skolas pedagogi mēģina galvas savu kopā? Nu, iet grūtāk. It sevišķi mums ir viena skolotāja, kurai tomēr ir 5 bērni ģimenē. Un tad, ja gribās visus izskolot, tas ir grūti. Un, ja ģimenē ir ap 2 skolotāji, tas ir pagrūti. Bet nu, cilvēki iemācās izdzīvot. Nu, neko nepadarīs, mēs esam vienkārši dzīvotāji. Tad kur tā vaina? Kā auga pamaz vai bērni par daudz? Bērni nav par daudz. Bērni ir par maz. Bet, nu, jā, nu, droši vien, ka tas novērtējums, materiālais novērtējums ir zems. Ir zems, pazemojoši, godīgi. Kā viņš ļoti asi apņēma vakšēt? Kā veids darbam no sākuma? Jā. Tad, kad redz, šo te sauc orķestrī par striķi, tad no striķi lec uz striķi. Remontdarbs skolā, izņemot skolas renovācijā no ārpuses logus un fasādi, telpu remontus mēs veicam paši skolotāji ar saviem vīriem. Konkrēti šī klase arī ir paša remontēta, paša līmenis, tāpēc viņi gan jau ir novecojis, grīdas katru gadu krāsojam paši. Mums ir arī tas gadījums, ka direktors vīrs bieži vien piestrādā. Par ko tik viņš nepiestrādā? Par elektriku, par kanalizācijas meistaru, un, nu, principā tā jebko, ko vajag. Un, jā. Vispār ir ļoti skaisti būt skolotājs vīram. Tiešām. Ļoti praktiski. Pašai skolotāji. Jā, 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 jā. Viņi arī strādā skolā. Tā ir. Bet paldies viņiem. Mēs priecājamies, ka viņi mums ir. Mēs klausamies dziesmas un ir jānosaka, no, kas tas tāds ir. Šobrīd, kad atkal tiek uzgrūstas virsūs pašvaldības pleciem, izdomājot 10V programmu, kuru burtiski pēc 4 gadiem audzēknes iegūst it kā profesionālā izglītība, tas nav nopietni. Un šai 10V programmā paredz 4 gadus mācīt tikai 1,5 stundas specialitāti un vien divas nodarbības grupā, tas būtu teorētiskie priekšmeti. Un tagad jau mēs jūtam tos robus, kad mēs nevaram atļauties pianistiem iedot ansambļa stundas, kas bija it kā programmā paredzēts, nu tas ir jāatmet. Un tas arī ietekmē kvalitāti. Un bērniem ļoti patīk spēlēt ansambli. Ja agrāk, pirms šīs krīzes, varējis iedot otros instrumentus spēlēt talantīgākiem bērniem, ja ir vēlma iedeva, nu visiem nē, bet un ja šobrīd es esmu spiests arī obligātās klavieres pūtējiem noraut nost. Personīgi es arī pretinieks pret stundu samazināšanu specialitātēs. Es domāju, ka bērns, vecāks, kurš atved savu bērnu uz mūzikas skolu, ja viņš grib mācīties vai klavieres, vai violi, vai kādu pūšamu instrumentu, vai akordeonu, jebko viņš nāk. Tad viņš nāk savam bērnam ar vēlmi apgūt šo mūzikas instrumentu. Bet ja tagad nogriež, teiksim, tur pusotru stundu vai pat stundu nogriež, nu, tā ir Eiropa. Eiropa jau tā ir, jā. Bet tāpēc mēs aizbraucam pieredzes apmaiņā, un Eiropa nekad nerāda nekur, teiksim, savus audzeknes. Viņi parāda savus skaņu ierakstu studijas, kuras ir tur nesik tur $1,000 vērtībā ir. Viņi parāda kaut ko tādu, kas, nu, ar ko viņi tiešām atšķirās, kas viņiem ir, bet, teiksim, tā šo mācību procesu tieši kā apgūst un kā ir to, mēs jau nekur redzēt nevaram. Un tāpēc jau arī konkursos arī, ja konkursos, teiksim, kaut kur Eiropā notiek konkurs dažādos specialitātes, mēs, piemēram, skatāmies uzreiz, aha, vai no Krievijas kāds nav. Tad jau zin, ka tur ar to būs sacensis būs. Tāpat arī daudz ārzemnieks skatās, vai tik nav kaut kāds no Baltijas valstiem nav. Rēķiniens arī ar mums to.
Nu, parasti tā ir arī, kad mūsu bērni ir varoši. Es varbūt gribu pievērsties tām 10P programmām, kas būtu, kad jaudzēkni uzņem 7 gados, 11 gados viņš muzikas skolu beidz. Tas ir pusratā viss. Tas nav nopietni. Es varētu varbūt salīdzināt, kad 15, 16 gados var tikai zināt, kas no tā audzēkņa iznāks. Tas arī vai hokeja skolā, vai kur, vai sportisti. To jau nevar pateikt 7-8 gada vecam bērnam. Tā kā šobrīd piedāvā kultūras ministrija, ka vajadzētu diferencēt, kad 20% vajadzētu mācīt, nu, atļaut mācīt nu, pilno kursu, tu nevar ielīst iekšā. Ir bijuši gadījumi, kad pēdējā vakarā viņš pieķerās un sāk spēlēt. Vispilgtākais piemērs ir no Smiltena Džulijāns. Tā, tur laikam mēs vienkārši jāpierakst tur klāt, tie, kur tie trūkši, tur beidz. Vismaz tur tā polka beidzās tā, nešā, nekā, jā? Valsts aktivitātes. Cik tās aktivitātes ir, nu, jums palīdzējuši vai traucējuši strādāt? Ministri, es šobrīd varu pateikt, nav tik vainīgi. Tā vaina šobrīd padomniekos. Es arī esmu ar Šeterkungu strīdējies publiski, kad... Un aizmirsts viņš ir, ka viņš ir kādreiz mācījies muzikas skolā. Jā, ļoti labs klarnetis, super. Bet kā tas notiek pedagoģijā un no pedagoga skatu punkta, to neiedziļinās. Es nezinu, kāda sviestmaize tur augšā iedod, kas sāka runāt izcilu mūziķi, sāka runāt muļķības. Stundas tagad it kā ir samazināts. Bet prasības iestājoties muzikas vidusskolā jau nav mainījušās. Tās ir tās pašas ir. Un es domāju, ja kaut ko samazināja, tad noteikti varēja samazināt teoretiskus priekšmetus. Mēs tā mīlam skatīties, kā Eiropā notiek viss. No Eiropa vispār var mācīties tikai no mums. Mēs arī esam bijuši tāpat Zviedrija, Somija, un Vācija un Dānija. Un mēs redzam, kur kā tās muzikas mācīšanas sistēmas ir. Nu, ja pēc tā tieksimies, nu, tad jau mums nebūs tādas, kas simfoniskos orķestros sēž vadošajās grupās. Un... Es domāju, neskatoties to ekonomisko situāciju, mūsu valsts varētu jau izcelties tieši ar to, ka šo sistēmu saglabās mūsu bērnu mākslas un mūzikas skolu sistēmu, to bērnu apmācību šajās jomās. Jo tad jau mums... Tā, tālāk viss tas veidojas, visa tā augstā kora kultūra un muzicēšanas kultūra. Un savukārt muziķi, kas mums pazīstam gan pasaulē, gan Eiropā, tie ir izauguši no šejienes, no tām bērnu skolas sistēmām. Un šo sistēmu jau nu vajadzētu mūsu valstī censties saglabāt. Kas mums šobrīd skolā ir? Mums ir nu, lielais kors, mums ir zēnu kors, kas ir retums jau arī vispār izglītojušās skolās un vispār muzikas skolās. Mums ir mazais kors, 1.-4. Klašu kors. Tad mums ir 3 ansambļi, dažādi vecuma vokālie ansambļi. Mums ir pūtei orķestrs, mums ir violnieku ansambls, koklētāja ansambls. Un tas pie tā, ka mums ir 70 audzētņu skolā. Nē, spēlēt reiz šito notiņu. Tas lielākais mērķis ir dziesmu svēti, kurus, kā mēs sakam vecākiem, mēs gribam, lai jūsu bērni piedzīvo dziesmu svētkus. Un līdz šim mums tas ir izdevies. Gan kā
orķestranti, gan kā koristi, gan kā zēnu kora dalībnieki, gan kā deju kolektīvu dalībnieki. Praktiski mums gandrīz visi muzikas skolas bērni ir piedalījušies dziesmu svētkos. Šī dziesma tad būs jāpamācās nākošais vairāk, ja? Iepriekšējie skolēnu dziesmu svētki, tas bija pēc krīzes. Jā, ministra prezidents slavēja, kad dziesmu svētki ir izdevušies. Jā, viņi bija izdevušies. Tas vēl izdevās uz veciem taukiem. Ko tas nozīmē? Ja pa kor tev vispār izglītošās skolā samaksā tev 2 stundiņas. Bija Ķīļa izglītības ministra runa televīzijā, kur tagad viņš arī saka, ka būtu jāvelt lielāku uzmanību tieši mūzikas apmācībai. No galvas mācāmies daudz štuitīt, nu un tie 2, ko tu vakar spēlēji, ja? Kas būs pēdējā. Vienmēr jau attīstība ir gājusi tā, ka vienā brīdī liekas, ka viss arī Latvijas laikā vai agrāk, ir tieši tāpat nav nekad gludi gājis. Vienmēr tā attīstība ir bijusi kaut kādas, pēkšņi ir labāka, un tad atkal noplok un liekas, nekas vairs nebūs, un tad atkal nāk dziesmu svētki, nāk kaut kāds uzplūts un atkal aiziet. Dziesmu svētki un atkal jūs tev tārtos iesu garām tribīnēm, kur tiem lēmējiem masita ziediem. Saprotiet, nu, to var dažādi traktēt, bet sevi ēst par, tā, nu, par to dusmoties, nu, es neredzu nozīmi. Nu, tā ir tak citas lietas, kas dara prieku arī tais pašos dziesmu svētkos. Nu, taču tu ir tā kaifa izjūta, tur mēdz būt tik daudā citās lietās un citās vietas, nekā tikai tur māt ar to puķi tam, kas tev nav naudu iedevis. Un tiem naudas nedevējiem no valdības jūs varētu pateikt, tad ejiet jūs visi mūzikas skolā. Es varētu teikt, ka ir vērts varbūt atbraukt, paskatīties un paklausīties un uz vietas un ieraudzīt to, kā tas izskatās kā novērtēt, jo no Rīgas jau saprotu, ka ir viss labāk redzams, bet droši vien, ka ja atbrauc, tad ir vēl uz vietas ir daudz labāk redzams. Pārskatīt vēlreiz notiņus, un lai tu varētu kreiso roku nospēlēt tā, ka kā iesākt vienā tempā, ja tā arī pabeidz līdz galam. Tā naudiņa nav tik liela, tie ir šobrīd 8 miljoni, ko iegulda mūzikas mākslas skolām. Tā nav liela summa. Tā nav liela summa, lai paskatās, kur aiziet lielās summas, un bērniem izglītībai atņemt to nedrīkst. Un uz mazo šo Latvijas valsti ir viss tā sistēma sakārtot muzikas jomā. Un es kā jau iepriekš minēju, ka ja entuziasts aizies no šitā te lauciņa, tas ir neatgriezenisks. Pašvaldībai tā muzikas būšana taču jau stur tagad ir, gribēja negribi. No direktors jāatmaksā, direktora vietnieks jāatmaksā. Bet tas ir līdzvērtīgi. Muzikas skolas uzturēšana ir līdzvērtīga. Jāuztur ir kultūras tams, ir jāuztur biblioteka, ir jāuztur jebkurš arī. Nu, kāpēc tad ir grāmatvedis jāuztur? Kāpēc grāmatvedim ir jāmaksā alga? Vai kāpēc jāmaksā alga ir kasierim vai juristam vai ekonomistam, teiksim, kas strādā pašvaldībā? Tāpēc, ka viņš kaut kādu labumu dod to vietējai sabiedrībai ar to savu darbu. Un tieši tas pats ir tas, ko darām mēs, gan bibliotekā, gan kultūrstamā, gan vidusskolā, skolā, gan mūzikas skolā. Tas ir mūsu pienesums sabiedrībai. Uzliec abus pirkstiņus reizē. Ļoti daudziem direktoriem jau nolaižās rokas, ļoti daudz klubu un pašdarbības kolektīvu vadītājiem nolaižās rokas. Un, kā mēs redzam, ļoti, ļoti maz talantīgi pedagogi un izpildītāji paliek šeit Latvijā. Aizbrauc uz ārzemēm strādāt. Bet skaiti tā jau pašā veidā. Man ir iekšēja pārliecība tāda, ka ir jāstrādā, ka es nevaru palaisties tikai tāpēc, ka visi brauc uz Īriju, visi brauc uz kaut kur ir labāki.
kādam tā kā arī ir jāpaliek uz vietas, kādam arī ir, es negribu redzēt Latvijas laukus ar kaut kādām izmirušām pilsētām, ar izmirušiem pagastiem, jā, es negribu to redzēt. Skanot vergu korim, nāk prātā pasaules slavenā Birmingham simfoniskā orķestra direktora Stīvena Medoka vēl nesen teiktais koncertā Rīgā. Mēs esam ārkārtīgi pateicīgi jums visiem un arī Latvijas mūzikas sabiedrībai, kas izlolojas tik brīnišķīgi dirģentu kā Andris Nelsons. Latvija pasaulē izceļas ar pamatīgiem mūziķiem, kas spožus sev parāda prestižākajos operas namos un koncertzālēs. Tik mazai valstī, tik daudz mūzikas izcilību, tas ir apbrīnojami.